Tehnisku iemeslu dēļ Nacionālajie bruņotie spēki nedēļas nogalē zaudējuši sakarus ar bezpilota lidaparātu jeb dronu, kuru mācībās Namejs izmantoja sauszemes novērošanai Latvijas-Krievijas pierobežā. Sakari ar lidaparātu pārtrūkuši Latvijas teritorijā, bet ņemot vērā tā lidojumu un vēja virzienu, ir liela iespēja, ka tas nosēdies Krievijas teritorijā. Lai izvairītos no sāsinājuma, Ārlietu ministrija informējusi Krieviju par notikušo, kā tas ir pieņemts starptautiskajā praksē, taču vai ar to ir pietiekami? Šobrīd esam sazinājušies ar Latvijas aizsardzības ministru Andri Sprūdu. Labrīt! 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 Jūsu tāds vērtējums vai verdikts, ko nozīmē šāds gadījums ar drona pazušanu pie robežas ar Krieviju? Vai tas ir, varbūt kaut kas ir vairāk jau līdz šim brīdim zināms par tā likteni? Jūs jau painformējāt precīzi par to, ka sestdien tiešām tehniski iemeslu dēļ ir pazaudēt sakara dronu, un arī pēc visu tās trajektorijas, kas tika piefiksēta, tiešām ir šī varbūtība, ka tas ir Krievijas teritorijā. Tā kā drons, vēlreiz atkārtošos, ir novērošanas drons, ir militārās mācības Namejs mūsu robežas un kopumā valsts aizsardzībai, tā kā respektīvi, protams, kad šie tehniski iemesli ir novaduši pie tā scenārija, kas ir bijis, un respektīvi ir uzsākt dienestu izmeklēšanu, tā kā noskaidrosim arī tālākās detaļas. Nu, sakiet, lūdzu, kāda līdz šim ir bijusi jums komunikācija ar Krieviju, varbūt arī kāda ir sagaidām tālākā komunikācija? Komunikācija ir tāda, kā Lietu ministrija ir komunicējusi ar Krieviju atbilstoši starptautiskajām normām, atbilstoši diplomātiskajām praksēm, un Krievijas puses par šo varbūtību ir informēta, tikt sagaidīts atbilstoši starptautiskajām normām, ka drons tiktu atgriezts, bet... Mēs ļoti labi apzināmies, ir kāda valsts mums šeit ir darīšana, tā kā nevar izslēgt arī, ka drons, ja viņš tiek tiešām Krievijas pusē arī noidentificēts, tāpat izmantos, protams, arī propagandas nolūkiem. Bet nu, tā ir tāda diezgan jau, var teikt, taisnvirziena, konkrēta aksiomātiska ekspektācija par to, ka tiešām tā Krievija rīkosies, vai varbūt ir kaut kādas tēmas, kurās vēl šī saziņa ar valsti, ko mēs tomēr saucam par agresoru valsti, nevelti, vai ne, kur komunikācija var notikt vēl racionāli vai starptautiski profesionāli, tas gan vairāk ārlietu sektoram ir piekritīgi, bet kā jūs teikt, vai šīs gadījums ar dronu ir pārāks lidens, lai tas būtu tāds racionāli interpretējums? Es domāju, ka Latvijas puse rīkojas varēs atkārtošos atbilstoši starptautiskajām normām racionāli, mēs starptautiskās normas atšķirībā no mūsu kaimiņa. Tiešām, kā es teicāt, agresori valsts ievērojam, un tāpēc arī šajā situācijā, kas, protams, ir tehniski iemesli dēļ notikusi, no mēs arī savu kaimiņu, lai kāds šobrīd arī, tiemžēl, nebūtu, mēs informējam. Tā kā Latvija rīkojas atbilstoši visām starptautiskajām normām. Jā, un dienas izmeklēšana, kā sacījāt, jau ir sākta, vai ne, par šo dronu pazušanu? Dienas izmeklēšana ir sākta, un tieši tā kā tad jau mēs... Precizēsim arī, kādi ir tie tehniskie iemesli, kas ir izraisījuši to, ka drons pazaudējis sakaru, vai mēs esam pazaudējuši šajā gadījumā, bruņoties spēki pazaudējuši sakaru ar dronu, un ir šī varbūtība par nosēšanos Krievijas teritorijā. Var lēst, cik ilgu laiku tas prasīs, noskaidrot iemeslus? Te es neiedziļināšos detaļās, domāju, ka kāds laiks paies, bet noteikti šīs detaļas tiks noskaidrotas. Paldies jums par sarunu tik tālu. Paldies, jūs labi. Paldies. Aizsardzības ministrs Andris Sprūds runājot par, nu, par dronu, kurš acīm redzot ir gan pēc trajektorijas, gan pēc vēja virziena, gan arī tā kustības priežot piezemējies Krievijas teritorijā, pazaudējot sakarus ar Latvijas pusi.